Janvāra pēdējā dienā korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas veica kratīšanas robežu novada domas telpās. Šai pierīgas novadā kopš 2021. Gada ir apvienoti kādreizējie robežu, Garkalnes un Stopiņu novadi un Vangažu pilsēta. Knap paviesojās domas darbinieku kabinetos gan Garkalnes pagasta pārvaldē, gan arī Ulbrukā, kur bija Stopiņu novada administratīvais centrs. Šo trešdienu oficiāli izskanēja trīs lietā aizdomās turēto vārdi, jo Knap viņiem noteica līgumu darboties domas iepirkumu komisijā. Tāpēc domniekiem bija jābalso par viņu atcelšanu un jauna komisijas sastāva apstiprināšanu. Iepirkumu komisija pagājušajā visa izgājušos korupcijas risku apmācības. Visiem tika izdoti sertifikāti. Visi darbinieki izgāja šo korupcijas risku apmācību 21. Un 22. Gadā. Bet iepirkumu komisija visa 22. Gadā. Ar šādu lēmumu saņemšanu, kas mums visiem bija ļoti nepatīkams pārsteigums, un es ceru, ka noskaidrosies tā patiesība, kā tur ir. No amatiem tika atcelti komisijas priekšsēdētājs un domas deputāts Guntis Kampe no Latvijas attīstībai, viņa vietnieks Latvijas zemnieku savienības pārstāvis domē Gundars Krieps un komisijā tikai nesen ieceltā Linda Beikmane, kuras pamatdarbs ir galvenā speciāliste domas iepirkumu nodaļā. Beikmanes kabinets atrodas Garkalnes pagasta pārvaldes ēkā Berģos, kur pirms administratīvi teritoriālās reformas atradās Garkalnes novada dome. Beikmanes amatpersonas deklarācija liecina, ka pašvaldībā viņa nostrādājusi jau gandrīz 20 gadus. Garkalnes, bet vēlāk lielā robežu novada izpildvarā pirms kļūšanas par deputātu pagājušā gada rudenī strādāja arī Gundars Krieps. Viņš vadīja Garkalnes pašvaldības projektu un attīstības daļu un savulaik publiski taisnojas pēc valsts kontrolas revīzijas, kurā tika secināts, vienā no Latvijas bagātākajām pašvaldībām iedzīvotāju nodokļu nauda tiek tērēta bez pamatojuma un pat izšķērtīgi. Savukārt iepirkumu komisijas vadītājs Kampe, tāpat kā domas priekšsēdētāja, iepriekš bija Stopiņu domas deputāts. Un par to, kas agrāk noticis Garkalnē, neko daudz nezinot. Knabiņš esot izstāstījis visu, ko varējis, bet pats nekādus kukuļus neesot saņēmis vai par tādiem pat nojautis. Šī lieta pilnībā nav saistīta ar manīm un apsūdzība ir pilnīgi nepamatota un esmu vienkārši ierauts kaut kur netīšām šajā kādā virpulī un šajā lietā. Jūs domājat amata dēļ, tā dēļ, ka jūs esat tās komisijas vadītājs, tāpēc? Jā, tieši tā, jo es jau tieši biju, pirms divām sēdēm mēs arī tā kā pārvēlējām šo iepirkumu komisijas sēdi, un es jau tad minēju, ka tad dēļ tā atalgojuma, kas man tur ir 50 eiro, tā mana atbildība ir, es uz viņu tiešām negribu un neskrienu, un tā kā tas tāds, tikai tā dēļ, ka man tā pieredze ir gadiem sakrājusies, es šo komisiju vadu arī šīs pēc reformas ir, un strādāju viņā, bet Kampi ir arī Rīgas un Ropažu pašvaldību kopuzņēmuma Getliņa Eko izpilddirektors un līdz šim darbojies tā iepirkumu komisijā, taču tagad ētisku apsvērumu dēļ nolēmis tās darbā nepiedalīties. Tikmēr opozīcijas deputāta Signe Grūbi Ropažu domes sēdē kolēģiem atgādināja, ka Knap relīzē par kriminālu procesu minēts. Tiesības uz aizstāvību tajā ir 8 personām. Mēs skaidri zinām acu liecinieku informāciju par to, kad Knaps ir bijis divās pašvaldības iestādēs ēkās. Attiecīgi skaidri cilvēki, gan darbinieki, gan iedzīvotāji to visu ir redzējuši, piefiksējuši. Sāk runāt ar vien vairāk un vairāk apkārt informāciju, bet mēs šeit sēžam un sakam, mēs zinām tikai par trījiem. Grūbi aicināja domi oficiāli vērsties Knabu un pavaicāt, vai starp aizdomās turētajiem bez trim iepirkumu komisijas locekļiem ir vēl kāds pašvaldības darbinieks. Pēc diskusijām deputāti nolēma, ka to darīs. Domes juridiskā departamenta vadītājs gan brīdināja, ka uz izsmiļošu Knabu atbildi pagaidām cerēt būtu naivi. Tāpat domē nav oficiāli paziņots par uzvaru tieši kuros iepirkumos un kuru uzņēmuma interesēs varētu būt notikusi kukuļošana. Tāpēc pagaidām tiks apturēta visu līgumu slēgšana. Arī iepirkumā par robežu novada pašvaldības ielu, autoceļu un laukumu asfaltbetona segumu uzturēšanas darbiem, kurā noslēguma ziņojums publicēts dažas dienas pirms Knaba ierašanās domē. Par uzvarētāju tajā tika atzīts Garkalnes uzņēmums Gludi LM. Pagājušajā pavasarī šī firma jau bija uzvarējusi vienā robežu novada iepirkumā. Savukārt ar kādreizējo Garkalnes pašvaldību firma sadarbojas jau sen. Par to liecina nevien iepirkumu uzraudzības biroja dati, bet arī domas pirms 10 gadiem publicēts video. Tajā redzams arī tagadējais uzņēmuma īpašnieks un valdes loceklis Oļegs Murzičs. De facto rīcībā esošo informāciju, ka Knab interesējas arī par Gludi LM, viņš nekomentē. Tās baumas klausies lūdzu tālāk. Mums ir viss kārtībā. Paldies! To, ka iepirkumi varētu būt saistīti ar ceļu uzturēšanu, netieši apliecina arī tas, ka kratīšanas notikušas arī pašvaldības ceļu inženiera Kaspara Krūmiņa kabinetā. De facto zināms, ka viņš tikai arī aizturēts, tomēr sniegt kādus komentārus viņš de facto atteicās.
Iepirkuma komisijas vadītājs Kampe vaicās par gludieliem saistību ar lietu. Norāda, ka to komentēt nedrīkstot. Tomēr uzsver, ka uzņēmuma vadītāju nepazīst un nekad neesot saticis. Citādi ir ar komisijas vietnieku bijušo Garkalnieti. Deputāts Gundars Krievs domas sēdē nepiedalījās, jo kopš decembra slimo, tāpēc de facto ar viņu sazvanījās. Viņš arī uzsvēra, ka jebkādām knaba aizdomām nepiekrīt, taču nenoliedza, ka gludieliem vadītāju Murziču pazīst. Jā, nu viņš ir mūsu novada uzņēmums, jā, viņi piedalījušies konkursos, viņi ir uzvarējuši, viņi zaudējuši un pildījuši darbus. Nekāda tur īpaša pretimnākšana viņiem, tur, lai viņi uzvarētu, tad nav bijusi nekad? Nē. Un tad tur no nekāda tur līdz ar to kukuļu no viņiem tur nav nākuši nekam? Nē. Robežu mēre Paulāne de facto nenoliedz, ka viņai bijusi sarunā ar domas izpildirektoru vietnieci bijušo Garkalnes izpildirektoru Jeļinu Tocu par to, ka viņas kabinetā arī bija notikusi kratīšana, no 31. janvārī viņa nebija darbā. Tocu teikusi, ka viņa nekur neesot iesaistīta un varot turpināt strādāt. Telefons ar nāru de facto Tocu uzdodziem jautājumiem atbild, nedrīkstu komentēt. Cilvēkam ir kaut kādas aizdomas par kaut ko, ja? Es varu aizdomāties par jums kaut ko. Es domāju, tādas oficiāli izteiktas knapa aizdomas, vai pret jums ir izvirtītas. Es saku, man nedrīkst izsaukt vispār nekādu informāciju. Es negribu jums kaut ko pasīt klieko, lai pēc tam nedabūšu atkal varmatums no tās puses. Ja? Mm-hmm. Jā, to, ka es neesmu, to, ka es neesmu izvirkuma komisijas sastāvot, es uzreiz varu apgalvot. Es tiešām tur neesmu, seniem laikiem. Mm-hmm. Bet to firmu gludieliem jūs zinat to vadību vai nezinat? Es nedrīkstu šo komentēt. Robežu novada vadītāja atzīst, ka bijušā Garkalnes novada mantojums ir smags, turklāt runa nav tikai par šo gadījumu ar knapu kriminālu procesu. Nu, strādājot arī šobrīd, saņemot dažādas informācijas arī par iepriekšējiem varbūt lēmumiem, līgumiem, arī būvvaldes lēmumiem, jā, mēs skatāmies, ka tur būs ļoti daudz darba, kas būs jāveic, lai tomēr viss atbilstu normatīvo aktu prasībām. Ir lietas, kas nāk bagāžā, bet tas ir, nu, ar to ir jātiek galā.